Pēdējo dienu atkusnis un intensīvie nokrišņi izraisījuši zemāko vietu aplūšanu daudzviet Latvijā, arī Jēkabpils novadā. Plūdi skāruši arī Ziemeļsusējas upes krastus, aplūdušas pļavas un lauki. Pagaidām ir zemākās vietas, palienes un pļavas ir aplūdušas par mājām. Pagaidām neviens nav ziņojis. Ja es tik izbraucu apskatījos, tad pagaidām tiešām tā upe kā zemākajā vietā ir izgājusi no krastiem. Aizbraucu apskatījos, Hess ir tīrs no ledus. Hesā ūdens iet tā kā vajag. Es aizsūtīju speciālistus, lai pārbauda, vai ir ievērotas augstuma atzīmes, kurās robežās drīkst strādāt. Šobrīd varam tikai paskatīties un padomāt, uz kuru pusi tas ūdens un kurā brīdī aizies. Tas ir vienīgais, ko mēs šobrīd varam. Ja, te nevar neviena tehnika, nekas te nevar līdzēt. Nu, ūdeni, cik var paņemt šī upa pretī, tik tas arī ir. Arī Jēkabpils pilsētas iedzīvotāji izjūta atkušņa un nokrišņu izraisītās sekas. Daudzviet ir peļķes, aplūst zemākās vietas. Pagājušajā nedēļas nogalē bija aplūdusi Aizupes iela Jēkabpilī, jo no krastiem bija izgājusi Daunaviņas upe. Divu māju iedzīvotājiem nebija iespējas piebraukt pie mājām ar transporta līdzekli. Pirmdien situācija jau bija stabilizējusies. Ar kapitāla sabiedrību palīdzību mēģinājām tīrīt caurtekas, kur tas ir iespējams, jo bieži vien šie sniega sanesumi, ledus gabali, kas ir sastājušies, nu, kas vēl nav paspējuši izkust un izskalot, viņi aiztur šo ūdens plūsmu, un tāpēc viņi arī ir tāda, nu, uz brīdi izaug ļoti pamatīga. Ja? Protams, visas tās vietas ir apmēram šobrīd jau... Nu, identificētas, ja, un, protams, mums jāliek plānā pie tā, lai pa to laiku, kad atļaus laika apstākļi, mēs varētu šīs vietas sakārtot, jo varbūt daudz, kur ir caurtekas ir aizsērējušas, varbūt kaut kur ir nobīdījušās, un varbūt kaut kur ir grāvī jāpatīra. Bet katrā ziņā, protams, liela problēma ir arī pils dīķis, ja, kurš būs, nu, droši vien kaut kad tuvākajā laikā būs viņš jāpārtīra. Tur nav variantu, jo viņš nespēja ņemt pretī to ūdens apjomu, kas nāk. Esmu griezies arī ministrijā, varam ministrijā ar šo jautājumu. Tur arī notiek futbols, vieni sūta pie zemkopības ministrijas sūta uz varam, un tādā veidā katrs mēģina atkratīties no tās problēmas. Peļķu likvidēšanai tūlītais risinājums ir ūdens atsūknēšana. Iepriekšējo dienu laikā tas ir veikts Pļaviņu ielas un Viestura ielas krustojumā, Ķieģeļu ielas atzarā pie Jēkabpils cietuma, Nākotnes ielā pie Tirdzniecības centra Aura, kā arī Andreja Pormaļa ielā pie Jēkabpils reģionālās slimnīcas. Autovadītājiem galvassāpes sagādā ne tikai peļķes, bet arī bedrītes, kas izveidojušās uz ielām, gan daudz dzīvokļu māju mikrorajonos, gan citvietu pilsētā. Pašvaldībā informē, ka turpinās bedrīšu labošana ar augsto asfaltu. Dažviet pilsētā tas tika darīts jau pagājušā gada decembrī. Janvārī bedrīšu labošana iztērētas 13,5 tonnas asfalta, savukārt februārī līdz šim jau 29 tonnas asfalta. Iedzīvotāji jautā, kādēļ daudzviet blakus salabotajām bedrēm ir dažas nesalabotas. Vietvarā skaidro, ka tās radušās vēlāk, vietās, kas salabotas, problēmas vairs neatkārtojas, bet plaisu tīklas asfaltā rada jaunu bedrīšu veidošanos netālu no jau salabotajām vietām. Tādēļ strādniekiem nākas atgriezties vienā un tajā pašā ielas posmā vairāk kārt. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.